Wieso schon der Parade ist, Biskalkua und es ist schon der Parade ist und das bin mal das Glases Malen, bis du es auch gerne mitgehen. Es ist nur meine Rede, wo das Glases Kalkua und da ist Arme der Welt. Bin mal das Glases Kalkua in Spanien schon drin. Aus der Spause. Aber in Spanien ist der Bier Tris, ne, der Bier Tschöte. Es ist heute Tour, Venas Kapiti. Vairāk, nu, trīs bija. Vienkārši leļu mājām ir dekorācijas. Jā. Un es aizskrēju uz lielo istabu, tur arī bija daži. Tad es sākšu rādīt. Jā, es sākšu šito. Nu, jūs nezinu, kas ir mals, tur uztaisa. Mums jāiet uz skolotājai, nu, sāku viņš tā kā mīku vienkārši. Un pēc tam, ka Bet viņi nevar īsti tā kā rokās ielikt, tad viņš sakaltē. Bet viņi ielikt tādā cepeškrāsnī, un tad viņš sakaltē. Nu, tā kā apdedzina sakaltē. Mēs arī dažus krāsojām, bet šito mēs tagad nekrāsojam. Te var ielikt kaut ko, piemēram, paņemšu. Nē, to nē. Pamēģināt. Nu, viņš īsti nevienu, jo viņš nav tik liels. Bet tāpat tā vienu varētu uzsākt. Epam. Tas bija pirmais. Bet uz te ļoti daudz, uz te pilns maisu, kurš ir saprīsis, ja tik daudz. Labi, es pēc kārtas nerādu. Šitas bija kaķīts. Mēs viņu taisījām, vienkārši tā kā paņēmām, tad tā kā ar rīkšķi un pirkstiem tā. Te, kur ir kaķīts, tā var arī kaut ko jau. Tas ir savādāks mākslas, varēju redzēt. Tad šis gaišāks, šis tumšāks. Nākamais būs tas, ka mēs aizskrējām pakaļ, tas bija pirmais, kas tur augšā stāvēja. Tas ir, jūs redzat, ka šis ir nokrāsots. Tas nav mākslas, tā kā es upsīs. Sudeba krāsā zīlonīts. Te, kur ir ausis. Man nolūza snuķi. Viņš ir pārāk mākslas tādai cepeškrāsnī. Salūza. Mēs te... Viņš sudeba un te augšā mēs nokrāsojām krāsās. Apakšā arī nokrāsots. Uz skolotāja ir aktuāls, ir ko Krista. Pirmā dēļ. Pirmā D, jūs kā pirmie klasēs, tagad ir otrajā D. Zevēģē Ziemļu valstu gimnāzijā. Es domāju, ka jūs tātad pareizi, nezinu, vai otrā jums tātad vai nē. Šitas ir... Es aizinu vīnogas, es aizinu šitās otrās to krā... Nu, tās vīnogas, viola tās vīnogas. Bet mēs to arī krāsojām, šito Trauciņu mēs nekrāsojām. Kā jūs redzat, te ir caurumiņš? Es redzu caurumiņš. Tur ir caurumiņš. Ā, divi caurumi. Te un te. Tur bija zaļš stumbriņš, bet viņš var nokrita. Viņš varbūt nebija pieplūdināts. Tā kā pirkstiem pieplūdina. Jā. Re, kur ir sveču turētājs un arī trauciņš. Man patīk šitas, tāpēc, ka tur arī sniegu pārziņas tā kā. Labi, es jums izrādīšu te. Ir ar roku turīšu. Viņš ir mazāks, viņš ir lielāks. Apakšiņu mēs piepludinājām arī to. Es visādās krāsās to krāsoju. Redz, es sniegu pārziņas. Es griežu, re, kur ir ar roku turīšu. Un re, kur tā kā sudraba rozā, zaļš. Visas krāsas. Mēs šito napakšā tāds. Jo mēs likām uz tādu palikni, lai izrūlātu. Un tad mēs izgriezām. Re, kur ir kaut Krista? Krista Karolīna Zevēģē, nav klāsta. Ok, tagad būs trauciņš. Jau. Klastelīns. Dīvaini. Kaut kur jānūk. Tā kā tāds trauciņš. Mēs no sākuma uztaisījām tādu apakšiņu.
Balts. Baltais malsts. Un tam mēs tāds tā kā, nu, mēs uzreiz taisījām to zigzag, zigzag, zigzag. Nu, lai apakšējām, apakšējām tas tik pakalta, tāpēc, o ne, vai tā ir krāsa, es nezinu. Tā, lai vieglāk ir, vienkārši, vieglāk ir uz, nu, uzlikt šito, tā zigzag uztaisīt. Nākamā ir pūcīte, te, kur ir šis tumšais mā. Te, kur mēs tā kā pūcīti, nu, tā kā materiāls tāds. Mēs ar aso kociņu mēs tā kā uzzīmējām tur un nokrāsojām pēc tam. Vai nokrāsojām un tad, es jau sen esmu aizmirsis, tas bija gadu apakaļ. Es tā kā vienmēr izvilkos, kas telefons, telefonā rītī. Un būs izmantojumi. Ja skatīties video ģimene pārvalds, tā ir leļu māja, kurat, nu, lēlas, kuras pārvalds. Un tur jūs redzēsiet to māju darbiņu. Nu, man šķiet, redzēsiet. Un nākamais, pie ko mēs pakarājām skolā, zoniņi. Šito mēs, šis tā kā mans mīļākais, bet es dažus arī esmu aizmirsusi. Labūt šitiem video būs otrā daļa. Rekurī zoniņš. Tā, kur ir bandīta, ko skolotāji piesēja, jo mēs tad īsti nemācējām lasīt. Labi, bet mācēju sietu biz. Nākamais būs mājiņa. Tad mēs tā kā piespiedām un izņēmām tā kā nu vēl lodziņu. Tā kā mājiņa un otrajā pusē. Kristi kā nezabēģēja nav klase. Šitā noteikti bija pirmā klasē. Mēs viņš ir tik liels, pēc tam parādījuši, kas aplīs. Es nezinu, kur jāņem vāci. Nekur ir tā zīlīšu trauciņš. Tu var ielikt mazīnas lietiņas. Nekur mēs tā. Mēs vienkārši šito uztaisām pirmo, tad uztaisām šito un tad uzlikām. Tad tur tā kā izsita šito nost, lai nesalīt. Man patīk šis. Es nezinu, kurš mans mīļākais vēl, tāpēc es nezinu. Ā, šito man draudzeni uzdāvināja, ja mēs esam draudzenes, tā kā draudzeni. Baiba. Traktīt. Baiba. Viņa uztaisīja divus un man vienu uzdāvināja. Varbūt viņa uztaisīja vairāk un man vienu uzdāvināja. Man patīk. Es aizmirsu, kā šo to zīmi sauc. Bet mēs vienkārši ar punktiņiem un krāsu pa vietu pa tiem punktiņiem. Es tagad atsādu uz tiņu. O, šis man patīk, šis man patīk. Nu, mums atļauj jebko uztaisīt. Es uztaisīju tā kā kociņu, kuram tā kā no lejas. Te tā kā putniņš sēž, un tad vēl viens putniņš. Un man trešais putniņš man šķiet nokrita. Arī zariņš nokrita. Neku var redzēt. Zariņš te bija. Labu putniņš arī tur bija. Un te ir kribulis. Ja mans vārds ir Krista. Mani divi vārdi Krista, Karolīna, Kalniņa. Kalniņa mans uzvārds, tāpēc viņas kanāls uz Krista, Kalniņa. Tā. Neku tur vēl kaut ko jau maziņu. Ļoti maziņu. Divi kūpā. Rekur ir liela dienā, bet šis man ļoti patīk. Tā kā viņiem abiem zekiem ausis nokrita. Bet te var tā kā nolikt. Tā kā nolikt. Ups, to izstrādēsiet. Tā kā nolikt un ielikt olu. Tā rekur ir tāds. Zekie. Tā es tā kā pielipināju un uzzīmēju kaut ko abiem zekiem. Arī. Šeit ļoti patīk jau tās krāsas. Tā. Vēl 6 minūtes. Rekurīt, telefonu turētājs. Vēl ir viena, kas paņems ar telefonu. Mēs parādīju. Es tā kā vienkārši ieslēgšu. Tā var tā kā ielikt. Es varu uzslēgt mūziku. Un lauzes bildi.
the vertigo. Well, then the vertigo. Now let's see the experiment. Beep, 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 beep. Ed ecco da spy dove. No. Nu ko viņam nesūtījusi? Vēl te tā kā mēs tad uzspēdām un izkrāsojām. Vēl 6 minūtes, ne 5 minūtes. Centīšos parādīt pēc iespējas vairāk. O, Valde, man šeit tas arī patīk. Tā tā kā Valde tīta. Roka no. Tas rokas nokritušas. Te bija tā kā rokas, tur ir kaut ko. Un šitai rokai rokas prāts, šitai rokai grādzenes. Un tas jau nekas viņa var ēst savas rokas. Bet viņas bija pielikt, vienkārši nokrita. Tas ir gan žēl, jā. Netur garu. Viņai mēlīte, bantīte un brīvas ar acīm. Nu. Acis ir brīvēm. Ja ko tev ir ielikt dzīmuļus? Tad arī ielikšu savu lēlu kaut kā. Domāju, ka es pati nopirku pa savu naudu. Viņš jau kādēja 20 eiro. Tad es nopirku. Un daudz naudu. Un tad te ir tā kā lapiņas. Lapiņas. Apakšā ļoti smuki, un tad rakstīt. Sevēģē Krista Karolīna. Nav klase. Anna spēles, Barbijai. Nu kaut kāda darbiņa arī nokti. To ieliksu šitā. Vēl 3 minūtes. Man maksas. Tur arī mantas ir. Labi, rekuri maciņš tev kaut ko ielikt, bet naudu arī var ielikt, tikai viņa var iesūtīt. Tā papīra naudu. Un tas mēs tur arī visi tikai māma. A, nē, tas ir. Mana māma to uztaisīja pirmajā keramikas. Mēs taisām, mana māma šeit pateikt, viņš jau viņš tās. Mēs šeit ir visi. A, nē, tas ir vēl. Ko? Rīma kaut kā. Un tam bija vēl viens, es zinu. Nu, tāds pirmais ir kaut ko tev ir. Vēl lēlīte. Vēl 2 minūtes. Tā lēlīte ir pats. Tikā kur viens pats. Arī kur viens? Vai 2? Saplīgs ir sakals. Deku tā. Zveikti. Viņš staigā tikai manā tējos gultā. Un manā. Es neklētu vajadā. Tur ir kaut kādu gabaliņu. Nē, tur kaut ko tas ir nolākas. Bet es kamēr vēl lāks parādīšu dažu mantī. Man nav kur. Nevar atvērt. Atskriešu. Labi. Viņam netīri zobi. Slikti mazā zobi. Mani vienmēr izsnājums. Mazgā savu zobiņus, mazgā zobiņus. Šitā ir zobis, ko mēs ļoti ilgi. Pirmajā klasē mūs uzdāvināja, pirmajā dienā, ka mācījāmies. Nē, slikti zobi, tev krīt ārā zobi. Labi, man jāsaka tā, jo man tūlīt būs maksa laika, un es gribu jums parādīt ātri. Lēlīt. Labi, atā visiem!